Re, viss ēters ir te! Jaunajā Rīgas teātrī jau rīt pirmizrāde piedzīvos Luga dzimšanas dienas kūka. Tās autors ir amerikāņu dramaturgs un kinoscenāriju autors Noah Haidls. Šo stāstu par ģimenes vērtībām Jaunajā Rīgas teātrī iesudē režisors Alvis Hermans un Latvijas pirmizrāde noteikti gandrīz vienlaicīgi ar Brodvejas un citu Eiropas valstu pirmizrādēm. Un turpina mūsu kolēģi Ilze Strenga. Man mamma laktiņu nevilks, es zinu. Man mamma tikko tetovēja mums taisīja 50 gados. Man mamma tikko uz Ameriku aizbrauca uz mūža krīzi. Pagaidi pašķiršanās vai vienkārši šķiršanās. Jā, bet tā man patīk labāk. Es esmu Džeks, kuram patīk, ka ātri noraju plāksteri. Abu Jaunā Rīgas teātra aktieru Agates Kristas un Gārde Lapoši, kas klusā pirms intervijas saruna par savām mamām, ir jaunā iestudējuma dzimšanas dienas kūka būtiskā tēma. Par cilvēkam atvēlēto dzīves laiku kopā ar vistuvākajiem cilvēkiem. Ģimeni, par vērtībām un dzīves mirkļu vērtību. Tad, kad man piedzimis bērni, viņi kļūs par manu visumu. Bet tiem bērniem drīz vien es vairs nebūšu visums. Man ir jāiztēlojas, kā tas būs. Jā, man tik skumji palik, un tad uzreiz domā par savu mammu. Lugas autors amerikānis Noah Haidls darbu veltīs savai sievai, domājot par mīlestības spēku, kas spēj savienot pagātni, tagadni un nākotni. Dzīve no plānotās atšķirs, taču viena stabila tradīcija ir cauri visam mūžam. Katru dzimšanas dienu tiek cepta kūka. Ir 90 dzimšanas dienas un ir 90 kūkas. Mēs varam kaut kā sajust to, bet saprast, ko tas nozīmē. Nu, tur tad tiešām tie 100 gadi ir jānodzīvo, lai to beigās varētu saprast. Man ir Roma. Īsts stāsts par to, kas ir ģimene vispār. Un to, kā tā dzīvo pāri kaut kādām sāpēm un laikiem. Un ka patiesībā viss pie tās ģimenes beigās arī atgriežas. Izrāde ir bez ironijas un snobiska cinisma, jūtīga un emocionāla. Un ikvienam, kur skatīsies, atsauks atmiņā paši piedzīvoto. Re, es arī tā esmu izturējies pret saviem mīļajiem. Jo vairāk viņš mani aizskars, pasakot to, lai es beidzot nokāpju no terapeuta kušetes un sāku beidzot strādāt. Un jo vairāk viņš mani ievainos ar to, jo vairāk es pēc tam varu vēl viņam atdot pretī. Un tad jau tur ģimenes drāma sākās. Es uzņemos iniciatīvu, tagad es to uzņemos. Bet iedalēt naudu nenozīmē uzņemties iniciatīvu. Nu tā var izsit man no sliedēm. Ļoti sāku ilgoties pēc vecās mammas, tāpēc, ka tad, kad vecā mamma bija dzīva, tad tā visa ģimene bija kopā. Es saprotu Agates varoni. Šogad mēs bijam vieni! Es saprotu arī veco mammu tagad, ka viņai vienkārši vairs nebija par ko rūpēties. Viņa bija tā. Un es ilgojos, jā. Tad, kad mēs tikko lasījām pirmo reizi, mēs gan arī netikām līdz galam, jo mēs visi bijām noraudājušies tikai lasījumā. Nu, meitenes pārsvarā bija noraudājušās. Iestudējums dzimšanas dienas kūka Alvi Hermaņa režijā pirmsrādi piedzīvos 30. Novembrī Jaunajā Rīgas teātrī. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.